Pēc šitā vingrinājā paras rokas ir atteikšās. Grūti uzlēst zupi. Lightweight, baby, lightweight. Tagad dosimies uz ledu spēli. Čau, mani sauc Tomas Zēli, un beidzot būs iznācis mans pirmais vlogu video. Šodien mēs mazliet vairāk ieskatīsimies manā treniņā un ledus peldē. Tātad mazliet ieskats par mani. Esmu Tomas Zēli, esmu pārstāvējis Latvijas izlases hokejā vairākus gadus, bijis Latvijas izlases kapteinis, kā arī spēlējis hokeju visu mūžu. Pēdējos gadus esmu hokeja un fitness treneris, darbojos ar Latvijas izlases hokejistiem, olimpiskajiem hokejistiem un vienkārši cilvēki, kas vēlas būt veselīgi un sportot un aktīvi dzīvot šo dzīvi. Let's get it! Šodien treniņā mēs uztaisīsim mazliet augšdaļu, krūts, presīti, pleci, maziņš īs workoutiņš, lai sāk nedēļu labi. Jo, protams, mēs gribam iesākt pirmdien uz spēcīgas nots. Mums arī pašiem savu zāli, bet tagad vēlas arī nākt uz MyFitness, lai ir tā dažādība un iespēja dažādas treniņas veidot. Let's get it! Šodien arī plānā uztaisīt trepīti grudasiem, lai nogalinātu šos tiem muskuļus un pleciņus. Šis gan būs jaut. Tā kā mēs gan arī esam gatavi. Jāuzvalko tikai maisi. Nike represent, yeah, Nike represent. City Sport Latvija, let's go! Piepongals! Sāksim ar iesildīšanos, mazliet ierotēsim dinamiskā iesildīšanās. Un tad jau iesim lejā pie stieņiem. Big boys! Get the speed! Par cik mēs taisīsim šodien augšdaļiņu, tad ļoti svarīgi arī ierotēt, aktivizēt augšdaļiņu. Ja kāds grib izaicinājumu, pamēģinām šo izaicinājumu uz koordināciju. Vienu roku iet uz vienu pusi, otru roku iet uz otru pusi. Arī man iesildīšanās ir noteikti tas mirklis, kad es iedodas mazām signālu, kad it's go time. Man nepatīk domāt par treniņu vai performance, kad spēlē hokeju pa spēle visu dienu. Tādā veidā to nepārdedz un nedomā visu dienu par to treniņu. Oh, es tur taisīšu kā, es tur taisīšu to. 12 neciņas. Šogad ir pirmais gads, kad esmu bez profesionālā sporta, bez profesionālā hokeja. Tā kā ir bijuši kaut aptuveni 4 mēneši, kopš es esmu normāli trenējis nobiedu. Tā kā šis arī vlogs būs jums, lai jūs redzētu, kā es nāku atpakaļ pie treniņiem, ar treniņiem, kā es eju atpakaļ šeipā un kā es dabūšu plus 10 kg aptuveni kaut kādos 3 mēnešos. Jūs varēsiet redzēt atšķirību starp to, kāds esmu šobrīd un pēc 2-3 mēnešiem. Tā kā es domāju, ka tas arī būs ļoti interesanti priekš jums. Keep watching! Jā, priekš stabilitātes arī man patīk vienmēr iesildīšanās. Uztaisīt vairāk veidu vingrinājumus ar vienu rociņu, ar otru. Viss divi, viss divi. Ai, labi, maksimā trīsāriņu. Tas var reiz trīsāriņu. Kā saka, nav jau ko jokoties, jā. Let's go, babies, let's go, babies. Jā, tā kā nākamais, ko mēs darīsim, uztaisīsim trepītāju grudagu. Mēs sākam ar 90 kg. Es spiežu, cik es ārpalielam. Pēc tam mēs no katras puses ņemam vienu brīnišķiku nos, uzreiz turpinu spiesīgu svaru, un tā mēs līdz tiekam līdz plikam stieniem, un pāris beigās tā, ka pliku stieni nevar izspēst. Šodien par cik man nav supports aizmugurē, tā kā varbūt nesanāks kādreiz pilnīgi maksimumu izspēst, bet nu, tāpat, protams, ka centīšos, you know what is, dream big, war hard, yeah. Pēc šitā vingrinājā pāris rokas ir atteikušās, grūdeks ir atteicies, viss pilnīgi atteicies, un nākamās 2-3 dienas ir grūti uzēst zupiņu, jo viss vienkārši trīt. Tie, kas man sēko Instagramā, zina, mans personal best ir 120 grudakā. Tā ir, ka šodien pagrūta ar 90, bet it's all good, it's all good, it's all good team. Jā, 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 var sākt jūs to pampiņu. Jo, lēnām nopienāks, nopienāks, tā kā, jā, we no joking here. Tā kā treniņi esam pabeiguši, uzveicam mazuņu pampiņu grūtaciņiem, pleciņiem. Protams, visu treniņu mēs neparādām, jo es domāju, ka nevienu neinteresē skatīties 25 minūtes, kā es vienkārši celāju tos svarus. Tāpēc jā, dosimies tālāk. Pēc treniņa obligāti snēks. Šeit, kāpēc Venden maisiņā? Tāpēc mēs esam noslēguši oficiālu sadarbību ar Venden. Nākamos video arī noteikti parādīsim, kādu produkciju tieši es lietošu no Venden. Noteikti par to arī pastāstīšu daudz vairāk. Tā kā jā, pa snēkiņu. Banāns, protams, kafiņa. Protams, tas pēc tam dienas garumā. Pilna graudu maizīta. Pastara maizīta ar oliņu un gaļiņu iekšā. Tā kā tas snekiņš, ko es ēdīšu šodien pēc treniņa. Un tagad dosimies uz ledu spēli ļoti dope lokācijā. Tā kā seko. Esam atbraukuši, gatavojamies ledu spēlei. Esam Siguldā. Jāparūpēs, lai kājiņas ir siltas. Kā arī jūs pēc tam noteikti varat uzrakstīt komentārā, vai kāds no jums ir gājis ziemas peldēs. Droši nākamais mēs varēsim pasludināt, ka mēs brauksim peldēt
uz kuriem mēs brausam. Visi varēs pievienoties. So, yeah. Esam gatavi. Pančo, zēķītas, viss kā vajag. Boksers, ca, ca, ca. Kā arī pats esmu uzaudzis bērnībā gan Ogrē, gan Siguldā. Tā kā mana sirds šeit ir kā mājās. Jā, mazliet augsts un tā. Minus 3. Nav tik augsts. Kadreiz, kad peldos ziemā jeb augstā laikā, tā sajūta, ka tu no jauna piedzimts, kas ir laikam arī viens no svarīgākajiem, kāpēc es to daru. Un tā sajūta ir nenormāli forša. Tātad pirmā ziemaspēle šodien man arī beidzās ļoti īsi, jo nevajag pārspēlēt ar pirmo ziemaspēli. Pašā sākumā ļoti svarīgi ir arī pārreiz sagatavoties speciāls zeķītis, lai pirks neapsels. Uzreiz pančo, lai nav ilgi jāslaukās, jāģer drebs, kamēr tas pārsels. Un visam obligāti silti treņi jeb kafiju. Manā gadījumā es dzeršu kafiju, mēs ēdīsim pusdienas, tad arī būs treņi. Stay tuned! Divi! Vies! Oh!